Re, viss ēters ir te! Dzintaru koncertzālē, ievērojot epidemioloģiskās prasības, Latvijas Radio Big Bands vokālā grupa Framest, kā arī solisti Dināra Rudāne, Ance Krauze, Aleksandrs Antoņenko, Daumans Kalniņš un Inters Busulis mēģina Raimonda Paula 85. Jubilejas koncertu programmu. Pie klavierēm pats maestro. Sākotnēji maestro dzimšanas dienu bija iecerējis svinēt uz Nacionālā teātra skatuves kopā ar operdziedātāju Elīnu Garanču. Abu koncerts, ja tevis nebūtu, šobrīd ir pārcelts uz 24. jūliju. Tāpēc jubilejas koncertā izvēlēta cita programma, kurā skanēs kompozīcijas no dažādiem Raimonda Paula daļradas periodiem. Maestro atzīst, ka muzicēt kopā ar sen zināmiem mūziķiem arī sniedz gandarījumu. Daudz arī nevajag vēlēties. Man ir daudz, kas laimējies. Es satiecies ar labiem māksliniekiem. Izgājis ar viņiem kopā uz skatu, un tas jau arī tas pats labākais, kas ir bijis. Mēģinājuma laikā Dzintaru koncertzālē valda savstarpēji pacilāta gaisotne, jo ar maestro katru no klātesošajiem vieno savus sadarbības stāsts. Visi kā viens gaviļniekam dzimšanas dienā pirmām kārtām vēl veselību. Lai viņam ir aizvien vairāk tādu brīžu, ka viņš tik tiešām muzicē ar tiem mūziķiem un to mūziku, ko tieši viņš vēlās tajā brīdī, varbūt nedomājot tik daudz, ko no viņa sagaida. Tā teikt, baudīt šo mirtu uz skatuves. Šis spēks, ko viņš mums rāda, kā viņš rāda, ko viņš dara un kā viņš dara, tas ir labākais iedvesmas avots, kādu var satikt. Nezinu, nevienu citu cilvēku tādu. Iedvesmu rakstīt vēl vairāk mūzikas, jo šis cilvēks spēja krast, radīt mīlestību skaņās. Iedvesmu, lai viņš mums vēl var priecēt un es tik maz es paspēju sadarboties ar viņu. Es gribu ilgāk, ar vienu vairāk. To es arī novēlu arī sev un nenogurt. Daudz laimes dzimšanas dienā, vai es to? Galvenais veselību un asu prātu. Es maestro 85 gadu jubilejā novēlu būt tik pat mīļam, tik pat garā stipram, kāds viņš ir bijis līdz šim, tik pat humorīgam, tik pat atbalstošam, tik pat cilvēcīgam, kāds viņš visu laiku ir bijis. Jūs esat mans, tā teikt, gara tēvs, un es pie tā arī palikšu, es ar jums lepojos, un daudz laimes jums maestro 85. Jubilejā. Lai veselība, prieks un ļoti daudz mīlestības jums visapkārt un jūsums. Jūsu padavīgais kalps, Inters Busulis, mūžīgi mūžos. Laikā, kad ir liegts sniegt publiskus koncertus, iespējas satikties, lai muzicētu kaut uz neilgu brīdi, mūziķiem ir notikums. Arī maestro nepacietīgi gaida tikšanos ar skatītājiem klātienē. Mēs jau gaidām galvenais, lai atveras tas skatuves, lai atveras koncertu zāļu durvis un tā tālāk, lai mēs varam, tie, kas var uzstāties, lai arī viņi var uzstāties. Nu, pagaidīsim, kā tas viss būs, bet nu, pārāk ilga nevar gaidīt. Cerībā uz drīz tikšanos koncertos laba vēlējumi arī no Līgas Daigales, Nikitas Korņeva un Latvijas televīzijas.